Re, viss ēters ir te! Vatsons ir valsts policijas dienesta suns, kurš ikdienā strādā kopā ar kinoloģi Ilzi Fogeli. Dobuču. Suņi ir neaizstājams instruments valsts policijas darbā. Tie palīdz meklēt gan apmaldījušos, gan bojāgājušos cilvēkus, gan nāk talkā noziedznieka aizturēšanā. Vatsons specializējies narkotisko vielu atrašanā. Apmācības sākās no tā brīža, kad suns nonāk pie kinologa. Tas var būt gan arī kā kucēns. Mēs arī iepērkam kucēnus. Un tad jau kucēna apmācība sākās no tiem 3 mēnešiem. Bet ir gadījumi, mums laba sadarbība ar Somiju. Ir gadījumi, ka mēs iepērkam jau pieaugušus suņus un daļai apmācītus. Nu, ja viņam ir pusotras gads, tad no pusotra gada tā apmācība turpinās šeit pie mums. Ilze demonstrē, kā Vatsons meklē narkotiskās vielas, paslēpjot tās starp treniņu laukumā izvietotajām riepām. Tā uzstājīgi tur ošņājās, bet nespēja vēl lokalizēt. Vatsons pēkšņi sastingst. Tas nozīmē, ka ir atradis. Labi, malacītis! Mēs iemācam sunim atpazīt kādu konkrētu smaku un parādīt to, ka viņš šo smaku ir atradis. Viens no sarežģītākajiem uzdevumiem Vatsonam esot bijusi narkotisko vielu meklēšana kādā pagrabā. Tajā noziedznieki pēdu jaukšanai turējuši kaķus. Kaķi tiešām bija ļoti daudz. Un tad, kad es tur iegāju lejā, es domāju, kā mans suns strādās. Bet visu cieņu viņš bija sakoncentrējies uz darbu un mēs atradām to, ko vajadzēja atrast. Kaķi tur pat blakus staigāja. Kaķi bija ļoti nekaunīgi. Viņi pat aizmugurē viņam gāja līdzi un skatījās, ko viņš tur dara. Policijas rīcībā ir ap 20 dienas suņiem. Pārsvarā divas šķirnes – vācu aitu un beļģu aitu suņi. Agris Pabērs ar savu suni Lexusu bieži vien piedalās lietisko pierādījumu un pazudušu cilvēku meklēšanā. Nesen atradām personu, kas bija apzadzis ofisu un netālu paslēpies un atradām. Lietiskos pierādījumus suns nemeklē ar acīm, bet ar ožu, atrodot tādu smaržu, kas atšķiras no apkārtējās vides. Kad priekšmets ir atrasts, Lexus apguļas. Un pašās beigās saņem apbalvojumu tādu spēli. Lexus arī specializējies noziedznieka aizturēšanā. Pašu komandu varbūt nav grūti uztrenēt sēdī, bet tieši tas tā kontrole, kad tu sunim dod komandu, lai viņš pārtrauktu kost, lai viņš atlaistu, lai nav tā, ka suns turpina kost, jo jā, viņš neklausa saimnieku un tas ir pāri viņas, kā lai pasaka, vēlmē. Viņam ir lielāka vēlme iekost nekā klausīt. Nu, redziet, viņam vēl projām ir vēlme iekost. Lexus, sēdi! Rīgas reģionā suņiem vidēji nedēļas laikā jādodas uz 5 līdz 10 izsaukumiem. Pauzēs suņi tiek trenēti, vienmēr uztrotos būt gatavs dienestam. Pēc darba dienas beigām viņi dodas līdz kinologiem uz mājām. Pensijā policijas suņi tiek laisti 9 līdz 11 gadu vecumā. Vecumdienas viņi parasti pavada turpat, kur dzīvojuši visu savu dzīvi, proti pie sava saimnieka kinologa. Uldis Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.